Ja pareizi saprotu, tad joprojām notiek analīze par šo finansējumu, kādai tas nepietiek skolotāju algām, bet kur pat labam var norādīt uz problemātiku? Tie ir atšķirīgi arodbiedrības ministrijas aprēķini vai tā ir nepareiz pašvaldība rīcība un šo līdzekļu sadāli varbūt problēmu skolu līmenī kaut kur? Mm. Jā, tātad no vienas puses var šķist, ka nauda ir piešķirta un diezgan daudz, jau no janvāra šie papildus 91 miljonus, taču tas, ko mēs konstatējam kā arodbiedrība, jā, mēs esam kopā vienā laivā, bet laivā ir sūcas, un tā nauda kaut kur tek ārā, ja, piešķirtā, un nepietiek joprojām. Problēmas ir arī nacionālā līmenī, aprēķinos, un to pierāda tepat arī sporta skolu pedagogi, ja šī problemātika. Un arī citās izglītības jomās pakāpēs, tātad mēs secinām, ka ir problēma aprēķinos formulās, kas ir mantotas, diemžēl, un turpinās ja šīs problēmas, tāpēc arī sekas. Nākamais līmenis ir arī pašvaldību līmenis, kur tiešām ir šī pārdale, vai piemēram, kā Rezeknes gadījumā naudu sadala pretēji ministra kabineta noteikumiem. Un trešais līmenis ir izglītības iestāžu ja līmenis, kur arī nevienmēr ir šī caurskatāmība par finanšu plūsmu vai kaut ko palaiž garām. Nepasako tam, ka tas skolāns skaits ir samazinājies, ja, vai, piemēram, kā kaut kur piemirsts ir par kvalitātes pakāpēm, ja, vai, piemēram, nav bērni vairs ar speciālām vajadzībām tik daudz, par kuriem naudiņu deva vairāk. Tā kā šīs problēmas ir visos trīs līmeņos, bet skaidrs, ja nacionālā līmenī ir šī pamat problēma, tad arī tā tālāk nu, nonāk arī jau skolu un pašvaldību līmenī. Un tātad tas izgaismojās, saņemot par septembra algu daļai pedagogu, tā bija mazāka vai ir zināms, kas būs ar oktobra algām vai tieši tāds pats scenārijs? Visticamāk, ka jā, un šodien mums ir tikšanās ar ministrijas pārstāvjiem tieši, ja, lai iegūtu atbildes uz virkni jautājumiem. Problēmas, protams, radīja tas, ka ātrāk nevarējām konstatēt šīs problēmas, nu, proti, kas ir ar algām, ja precīzāk, jo tās sauktās tarifikācijas ieved līdz oktobra vidum, kas arī ir jāpārtrauc, ja, un tā reālā aina atspoguļojās tikai oktobra vidū, kas arī nav pieņemams pusotru mēnesi nostrādā, un tad uzzina to gala tarifikāciju, gala to precīzo algu, un spilgts piemērs tam ir praktiski visas izglītības jomas pakāpes kaut kur ir labāk, tā gluži nevar teikt, ka visiem visur samazinājies, bet šodien šīs nedēļas laikā un pagājušās nedēļas laikā dienas kārtībā numur viens ir šis sporta skolas, kur mēs redzam, nauda nepietiek, pat nav 90% apmērā no nepieciešamā, ja, un mēs arī redzam veidu, kur šo naudu iegūt, un tālāk turpinam sarunas ar politiķiem. Ja, nu, ministra prezidenta Evika Siliņa pagājušajā nedēļā jums atzina, ka viņa prasīs skaidrojumu tieši par šiem sporta pedagogiem no atbildīgā ministrs, bet jūs sakat, jūs redzat, kur var iegūt šo papildu naudu sporta pedagogiem, kas tad tas būs? Piemēram, jā, mēs arī cītīgi lasām valsts budžeta projektu, un mēs redzam, ka ir politiķi raduši iespēju piešķirt 1,8 miljonus veselības apdrošināšanas prēmiju polišu paaugstināšanai. Jā, veselībai baig, bet ir iedot 140 miljonu, arī ap 280 miljonu, lai tieši valsts pakalpojumu apmaksātu būtu vairāk pieejami. Bet te pēkšņi ir šāds, ja šie polišu griestu paaugstināšana ar šādu fiskālo ietekmi, un tad ir jautājums, kas ir prioritāte. Vai izpildīt pret pedagogiem, īpaši treneriem, ja sporta skolu, šīs saistības, kas ir ministra kabineta noteikumos, vai jau kādu jaunu iniciatīvu īstenot. Ja? Un šie treneri tiešām strādā brīvdienās, viņiem ir neapmaksāti pienākumi, tātad neizpilda pret viņiem visu pilnā apmērā, ja? Nepilna 90% apmērā, kaut ko amortizē pašvaldības no sava budžeta, bet arī visu nevar, un tāpēc mēs norādam, ka vismaz daļai, tad lai risina, ja pret viņiem un samaksā par viņu godprātīgo profesionālo darbu, un kur saka veselīgi bērni, lai ir aktīvāki, bērnu skaits palielinās, skolu skaits palielinās tieši, lai pēc tam viņu nu, veselīgums būtu nu, ilglaicīgāks, un lai viņi mazāk ir viedierīcēs un mazāk nu, laiku pavada neliederīgi, ja, tad šeit nu, kaut kā nauda neatrodās. Jūs minējāt tā Rēzeknes pilsētu šo piemēru, kur, teiksim, ir bijusi faktiski nav nodrošināta ministra kabineta noteikuma ievērošana. Tagad doma ir solījusi pārskatīt pedagogu algu aprēķinu kārtību un vismaz arodbiedrība norādījusi, ka pirmie signāli par šādu iespējumu problēmu tieši šajā pašvaldībā saņemt jau vasarā. Jautājums, kādēļ tas netika novērsts? Mēs vispirms centāmies kā līdzi šo jautājumu risināt ar pašvaldību, ar izglītības pārvaldi. Tur tika klāji ignorēti, ja mūsu šis ministra kabineta noteikumu skaidrojums. Tad mēs vērsāmies pie izglītības zinātnes ministrijas, kura arī skaidroja pašvaldībai nu, šo
normatīvo aktu piemērošanu. Arī to pašvaldību ignorēja un tāpat pieņēma lēmumu tādu, kādu pieņēma. To ieteikt var veikti varam ministrijai. Jā, saprotu. Bet mēs vispirms centāmies caur izglītības nozares institūcijām to risināt. Nu, protams, tad, kad pieņēma šo lēmumu, mums bija jāsagaida, ja jāsaņem šie, tātad mūsu rīcībā nonāca šie dokumenti. Un tad mēs vērsāmies gan pie Saeimas deputātiem, ja, pie Latgales apakškomisijas, izglītības komisijas, gan arī pie varam ministrijas un arī pie izglītības zinātnes ministrijas, lai lēmē var izpildvaru, tomēr pašvaldībai skaidro ja, un liek ievērot ārējos normatīvos aktus. Vai ir kādas indikācijas, ka vēl kādā pašvaldībā varētu būt neievēroti normatīvi akti? Šādā līmenī nē. Šādā līmenī nē. Mums ir ziņas, kur ir paredzēts pārdala naudu, bet pašvaldībai tādas tiesības ir. Ja, diemžēl tas ir atjaunots, ja agrāk nebija tāda iespēja. Taču tagad gaidām arī šos lēmumu grozījumus Rēzeknes pašvaldībā, jo tas šis pašvaldības iepriekš pieņemtais lēmums liek strādāt vairāk pedagogiem un viņu daļa no darba netiek tā tad arī apmaksāta. Vai ir garantija, ka Rēzeknē tas tiks risināts? Mēs ceram, ka Rēzeknes pašvaldība ņems vērā varam ministrijas norādes. Bet vai ir iespējams varbūt arī manipulēt ar ministra kabineta noteikumiem? Mēs tam sekojam, un ja kāda šādas indikācijas ir, mēs vienmēr biedrus aicinām vērsties, lai mēs palīdzētu risināt. Svarīgākais ir neklusēt. Arī citās pašvaldībās, ja saskarās ar kādām situācijām tam līdzīgām. Ja vēl paraugāmies uz nesenajiem notikumiem, tad ministrijas sagatavotajā informatīvajā ziņojumā par skoltīgu optimizāciju, tā izskatīšana atlikt par divām nedēļām. Nu, par ko šajā ziņojumā tas būtiskākais, ko iebilst arotbiedrība? Mēs iebildām par to, ka joprojām nav neviena kvalitatīvā kritērija, ir tikai šis kvantitatīvais kilometri, stundas, bērnu skaits. Būtiski te tiešām ļoti liela loma bija pašvaldību organizācijā, kuras panāca, ka pārskata pašvaldību iedalījumu noteiktās grupās, kur tālāk būtu atkarīgs, cik tad kurš saņem šo finansējumu. Un ministrija sadzirdēja, jāsaka, tas prasīja arī mums kā nozars organizācijām piestrādāt pie tā, lai nepieņem šo ziņojumu, kur diezgan aplamas lietas bija iestrādāts. Tas ir operatīvi izdarīts. Pagājušā nedēļa bija šīs sanāksmes, ja, un te vēlreiz uzsvaru pašvaldību organizācijas izdarīja visticamāk maksimumu un tālāk jāsako, kādas būs. Jo, piemēram, ja, bija paredzēts, ka viena naudas aprēķini tiks viens un tas pats princips piemērots pašvaldības iekļauj, jo tur ir ļoti atkal diezgan sarežģītas formulas un klašu lielumi, grupu lielumi un optimālās klases, ko mēs sakam vienkāršojiet, nesarežģiet, lai atkal nav kā jālaužās caur džungļiem ar visiem naudas aprēķiniem, bet tas mums bija klaji nepieņemami. Arī mums, kad, piemēram, pa mazpilsētas kategorijā Jūrmala, Preiļi, piemēram, Saldus novadā Cieceres pagasts vai Talsu novadā Ģibuļu pagasts vienā grupā un pie mazpilsētām. Ja? Nu, tādas arī absurdas lietas, un tāpēc ir labi, ka tas ir atrisināts. Nu, tālāk jāsako, jā, kā tiks izstrādāts šis modelis programmas skolā, kas ir nepieciešams, ir lietas, kas ir ņemtas vērā, un tā tad arī no arotbiedrības puses, arī pie naudu aprēķinu formulu šiem pamatelementiem, bet aprēķini nav vēl šobrīd, un tam mēs rūpīgi sekosim. Pat svarīgākais, lai no septembra šis modelis ir, un lai tas nepasliktina situāciju salīdzinājumā ar šodien. Tas ir ļoti būtiski un lai ir nepieciešams arī atbilstošs finansējums. Un tas, ko mēs panācām, ka modelī jābūt iekļautam arī tālāk slodzes balansēšanas tālākiem soļiem, kas nebija, diemžēl, ja? Lai gan streika sarunās mēs par to vienojāmies. Vienmēr ir jāuzpasē ministrijas dokumenti. Ministrija cenšas izvairīties no... Protams, tā ir klasika un arī grafiks tālākais. Ja? Arī mums kā pedagogiem mēs nevaram zaudēt modrību. Tas, ka tas ir pieņemts, vienmēr ir jāsako, lai arī tam būtu atbilstošs finansējums. Ja? Vai, piemēram, šis sporta skola gadījums, vai, piemēram, profesionālās izglītības iestādes, kurām naudu dod 95% apmērā no 2007. Gada izmaksām. Arī tam mēs sekojam, ja? Un risinājumi būs no septembra, bet tas prasa nemitīgi atgādināt un mītus papēžiem ministrijai, lai arī šāds jautājums risina. Jā, nu jācer, ka šī, jūs vārdiem sakot, laušanās cauri džungļiem beigsies un tiešām būs vienkāršotāks sistēma, saprotamāk visām pusēm un, protams, tematiskam sekosim līdz arī turpmāk un paldies par šo arī par sarunu.